18. februārī Facebook lapā ievēroja kādu pasākumu, kura nosaukums bija Jauno līderu akadēmija. Pasākums likās saistošs īpaši tamdēļ, ka to organizēja pieredzējusi ZZS komanda, kas Jelgavu pārvalda jau 25 gadus. Pasākumā pieteicos, uzspiežot uz norādīto linku un aizpildot par sevi visu nepieciešamo informāciju. Apmeklēt pasākumu īpaši uzrunāja Ritas Vestirānas video, uz pasākumu aicinot ikvienu. 1. martā Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātē notiek Jauno līderu akadēmija. Aicināts ik viens, lai varat iepazīt, uzzināt un lemt paši. Tad, lemjot pašam, 1. marta rītā pārbaudīja pasākumu programmu, kas likās interesanta un saistoša, īpaši tamdēļ, ka uzstājās Rita Vestirāne. Devos uz Pilssudraba zāli. Atnākot uz pili, veicu reģistrāciju, jo tāpat kā citi, arī bija viesu sarakstā. Reģistrācijas rezultātā saņēmu arī esi līderis nozīmīti ar manu vārdu. Diemžēl turpmākais vairs nebija tik iepriecinoši, jo, kad apsēdos, pie manis pienāca kāds vīrietis, uzstājot, ka man jāpamet pasākums tikai dažas minūtes pirms tā sākuma. Bet, ja es neiešu prom, tūlīt pat viņš sauks policiju. Tad turpmāk notiekošais video. Ļoti daudz brīvas vietas. Mūsu kalps. Tūlīt izsauks apsargi un mani izmetīs ārā. Tā es mums solīju. Pagaidīsim. Es nebildēju, un es bildēju visu kopumā. Šis kungs grib man mest ārā. Ļoti labi. Policija ir izsaukta. Ļoti labi. Viņa pēc brīža ieradīsies un jūs izvedīs ārā. Šis ir slēgts pasākums. Bet esmu reģistrējies. Dalība pasākumā tika atteikta. Man nebija. Bet ir ļoti daudz vietas brīvas. Jūs sakiet ierobežot. Ierobežot dalībnieku skaits, konkrēti cilvēku skaitam. Labi. Tu atbrauks policijā pakaļ un izvedīs jūs ārā. Labi. Sarunāts. Bet es jūs esat kas vēlreiz? Vēlreiz atkārt. Kaspars Briška. Briška, jā? Jā, Jauno līderu akadēmijas vadītājs. Jā, un kāpēc man tiek atteikta dalība? Atteikta dalība, jo ir ierobežots vietu skaits. Jā. Mums ir konkrēts ierobežots vietu skaits. Jā, mums ir konkrētam cilvēku skaitam 8000 dalībnieki. Jums tika atteikta dalība, jums tika... Jā, nebija tāda ēpasta. Es jums varu parādīt tādu ēpastu. Labi, parādiet. Parādīšu. Jā, es uzsūtu ēpastu, ka tev dalība ir atteikta. Parādiet. Jūs teicāt, ka man parādīsiet. Pārāk daudz, jā. Kāpēc tu mani reģistrē? Kāpēc jūs? Oi. Jūs pats to reģistrējat. Es pats to pierakstīju. Es pats pierakstīju. Jūs negaities tagad. Lūkšā arī te ir publiskas personas. Lai viņš parāda ēpastu. Te ir pilns ar brīvām vietām. Es atnācu mierīgi paklausīties. Tāpat mierīgi tu atbrauks policija un izvedīs tevi. Tāpat mierīgi tu atbrauks policija un izvedīs tevi. Tāpat mierīgi tu atbrauks policija un izvedīs tevi. Aicināts ik viens, lai varat iepazīt, uzzināt un lemt paši. Aicināts ik viens. Tāpat mierīgi tu atbrauks policija un izvedīs tevi. Protams, problēmas ar policiju man nav vajadzīgas, tāpēc piecēlos un pametu zāli. Taču, neskatoties uz to, ZZS uzstājīgais biedrs turpināja mani vajāt. Tāpat var novērot, ka zālē, slēdzot ciet durvis, ir ļoti daudz brīvas vietas, vismaz 10, taču man dalība tieši šo iemeslu dēļ tika atteikta. Šis ir slēgtais pasākums. Ik viens. Šis ir slēgtais pasākums. Ielēst netiks. Es vēlreiz saku. Es šeit drīkstu atrasties. Tu šeit gaitiņu tad drīkst. Ļoti vienkārši. Aicināts ik viens.
Ielaists netiks. Es vēlreiz saku, ja tev ir kaut kāda problēma. Man nav problēmas, atnāc paklausīties. Tu es izsaucu policiju, tu pasākumu neesi aicināt. Aicināts ik viens, Tu pasākumu neesi aicināt. aicināts ik viens, Studentu klubs. Pilns ar tukšām vietām. Ļoti labi. Studentu klubs. Kā jūs vēlreiz saucat? Studentu klubs. Visbeidzot, kā var redzēt viesu sarakstā, es nebiju pēdējais viesis 84 viesu sarakstā. 84 viesi zālē noteikti nav bijuši, un ZZS vadībai nebija pamata mani brutāli dzīt ārā no zāles. Diemžēl šis bija kārtējs mēģinājums mani apklusināt, pat tad, kad es neko neteicu. Pazīstama sajūta daudziem jelgavniekiem, vēršoties pie augsti godējamās Jelgavas vadības. Iespējams, mani vairāk cilvēki bija ievērojuši iekš Facebook lapas Jelgavas pilsēta, kur es paudu savu viedokli par ZZS nedarbiem. Taču šobrīd ir tas punkts, kad ZZS un kopumā ZZS koalīcijas nedarbi pēdējo 4 gadu laikā ir jāatskaņo plašāk, un to es rīt darīšu. Paldies! aicināts ik viens,